Tu esi aktīvs, zinātkārs, jauns pieredzes meklētājs, kuram interesē uzņēmējdarbība. Tad Biznes 24H ir īstā vieta tev. Mēs, Bankauka skolas studējušo pašpārvaldi, arī šogad kopā ar saviem atbalstītājiem organizējam lielāko biznesa simulācijas spēli – Biznes 24H. Biznes 24H ir simulācijas spēle, kas sadalīta trīs daļās. Katrā no tām tiek pārbaudītas prasmes, kas vajadzīgas labam uzņēmējam. Šogad mēs esam nolēmuši spērt soli tālāk un sekot līdz mūsdienu tehnoloģiju iztraujajai attīstībai. Tāpēc galda spēles, ko spēlējām iepriekšējos gados pirmajā kārtā, tās, lai paliek ziemas vakariem, jo šogad Biznes 24H sniegs iespēju strādāt ar reāliem, peļņu nesošiem uzņēmumiem. Ja tu spēsi savu pierādīt šajā kārtā, mēs pārbaudīsim tev jau nākamajā līmenī valsts vadīšanā. Taču trešā kārta ir domāt pašiem izturīgākajiem un prasmīgākajiem uzņēmējiem. Ja vēlies pierādīt savu zināšanas uzņēmēju darbībā un iepazīties ar aktīviem un līdzīgi domājošiem jauniešiem, tad izveido trīs cilvēku komandu un piesakies biznes24h.lv. Tiekamies!